Re! Viss ēters ir te! Katra gada sākuma cilvēki bieži sagaida ar cerībām jauns gads, jauna dzīve, jauni izaicinājumi. Taču bēgļiem no Ukrainas jauna dzīve šogad bija jāsāk piespiedu kārtā ātrāk. Arī mūsu nākamā stāsta varoņi par spīti piedzīvotajām kara šausmām un zaudējumiem atrada spēku, drosmu un uzņēmību, lai dibinātu savus uzņēmumus Latvijā. Kas viņus mudināja to darīt, pētīja Iļa Koziņš. Jā, Olga. Ukrainka. Esmu Olga, ukrainiete. Mana dzimtā pilsēta ir Mariupole. Tur es piedzimu, nodzīvoju visu savu dzīvi. Un pēc kara mums bija jābrauc uz šejienu. Nam prišlos priehāt sudā. Pirms kara grāmatvedēja Olgai piedrēja saldētas pārtikas veikalu tīkls Mariupolē. Sākoties karam, nekas no tā nepalika. Latvijā Olga ar vīru un diviem bērniem ieradās aprīlī. Sievietē ir A1 latviešu valodas kategorija. Un ar to nepietiek, lai strādātu grāmatvedībā. Lai strādātu par grāmatvedi, ir nepieciešams labas latviešu valodas zināšanas. Un tā vienkārši būtu laika izšķiešana. Taču šeit es jau lieliski orientējos tādos nosaukumos kā cūgaļa, vista un tā tālāk. Cūgaļa, vista i tomu podobne. Šajā ziņā man barjeras nav. Problēmu ar valodu nav. Olga ilgi šaubījās un pētīja tirgu. Visbeidzot septembrī piereģistrēja SIJā un decembrī centrāla tirgū tika atvērts veikals Milti un gaļa. Kad tu sāc jaunu biznesu, turklāt svešā valstī, pilsētā, tu saproti, ka riskē. Riskē ar kapitāla ieguldījumiem, riskē ar to, ka šis bizness neies, nebūs pieprasīts. Visas šis šaubas bija, taču mums nebija citas izvēles. Mēs izlēmām, ka tam ir jānostrādā, un tas nostrādās. Dati rāda, ka Olga nebūtu nav vienīgā ar šādu pārliecību. Šogad caurmērā mēnesī tiek pieregistrēta apmēram 12-13 ukraiņu uzņēmumu. Salīdzinājumam pagājušo gadu mēnesī tika dibināta apmēram 6-7 ukraiņu uzņēmumi, liecina Lursoft dati. Tendence gan rāda, ka līdz ar jaunreģistrēto ukraiņu uzņēmumu skaita pieaugumu samazinās ukraiņu dalība kopu uzņēmumos un ukraiņu kopējās investīcijas uzņēmumos. Tiski salīdzinoši vairāk ukraiņu uzņēmēji visticamāk šobrīd izvēlās esošo uzņēmumu kapitāla daļas pārdot, esošajos uzņēmumos, un ļoti iespējams pāriet uz variantu, ka dibina jaunus uzņēmumus, jo tas arī statistikā parādās, kad jaunreģistrētu uzņēmumu skaits ar ukraiņu pamatkapitālu ir pieaudzis. Populārākās biznesa jomas ukraiņu vidū Latvijā ir taksometru pakalpojumi, skaistumkopšanas saloni un pirmajā vietā datorprogrammēšana. Taču spektrs ir ļoti plašs. Alīna visu savu mūžu ir veltījusi dejām. Jau 20 gadu vecumā viņai bija savs fitnesa klubs Kīvā. Kad sākās karš, sievietē ar vecākiem un savu jaunāko māsu bēga vispirms uz ģimenes lauku mājām Čerkesu apgabalā un pēc tam divatā ar māsu uz Latviju. Alīna ne mirkli nešaubījās, ka Latvijā vēlas darīt to pašu, ko mājās. Es nodarbojos ar dejām kopš 5 gadu vecuma, laikam tā vienkārši ir tik svarīga manas dzīves daļa, bez kuras nevaru sev iedomāties. Teikšu godīgi, kad es nestrādāju par treneri, es izjūtu ļoti spēcīgas ciešanas, jo manis it kā nebija tajā visā. Latvijā Alīna ieradās aprīlī, un pirmos mēnešus viņa strādāja, kur pagadās. Toreiz es biju gatava jebkuram darbam. Man bija ļoti bail palikt bez naudas. Ir jāierē dzīvoklis, vēlējos būt finansiāli neatkarīga. Jo es pieradu būt neatkarīga. Es negribēju dzīvot, kur pagadās. Es gribēju izvēlēties dzīvokli, kas man patīk. Būt neatkarīgai un pelnīt naudu. Un es no bailēm aiztriecos uz pirmo darbu, kas pagadījās. Tas bija darbs kādā noliktavā Mārupē. Taču visu šo laiku sieviete nepameta ideju turpināt biznesu Latvijā. Sākumā viņa šaubījās, jo tajā brīdī Kīvā Alīnai kopā ar biznesa partneri piedrēja 3 fitnesa klubi. Turpinoties karam, abas sievietes tomēr nolēma biznesu pārdot. Beigu beigās Alīna saprata, ka Latvijā viņa ir uz ilgu laiku.
Tāpēc nopelnīto naudu viņa nolēma ieguldīt deju studijā Rīgā. Kad 9 gadus tev ir kaut kas savs, tev ir savs redzējums, savi procesi, tu gribi noteiktu sienu krāsu, savu komandu, respektīvi to, pie kā tu esi pieredis. Man bija ļoti svarīgi vadīt biznesu tā, kā es to darīju Ukrainā. Visas jaunās tehnoloģijas pārcelt uz šajieni. Oficiālu studijas atklāšanu Alīna plāno nākamā gada sākumā. Pirms tam vēl ir jāiegādājas trūkstošais aprīkojums, jāpiestrādā pie dekorācijām. Taču viņa ir pārliecināta, ka viss izdosies. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.